Sveiks, Valdi! Sveiki! Tu šodien tāds ļoti interesants. Jā. Tu tāds jocīgs noskaņojums. Šodien man tu tiešām ir lielisks noskaņojums. Šodien piecēlos, jūtos kaut kā savādā. Sajūtos kā dzejnieks. Un tieši gribējās savas domas pierakstīt, pierakstītās dzejā. Tas gan ir īpaši. Vai tu zini, kas ir dzeja? Es nesam. Lēna, vai jūs zināt, kas ir dzeja? Dzejoļi. Dzejoļi. Varbūt vēl kāds kaut ko ir pat? Skolnē? Vai jūs zināt, kas ir dzeja? Stāsts. Stāsts. Doma. Tas vēl. Ko mazākie bērni domā? Kas ir dzeja? Ir jāmācās, tad varēsi pavadīt laiku sarunās. Nu, nē, tad labāk ar sunīti skrienu, nekā grāmatā skatos visu dienu. Es tev ko nav uzstāstīšu. Mēs runķi rektos iejūksim.
Ir baltam bals, ir melnam bals, un sanāk lieta dīvaina, jo melnais dzied un baltais dzied, un sanāk dziesmas strīpaina. O jārs vācietis sporta spēles. Vajākā diena, kad jānēsā šorti, un kad ir dīkoti dažādi sporti. Tur cīnās svarcēlais no bikšu pogām, tur spēlē futbolu vai brūkuņogā. Te viens ar smilgu šaļu kā ar būtu, tikai pats galvenais vārtās pa gultu. Kur likt, ja viņš ir vidlāks par īrbi? Trīs stundās ar apskriet apkārtam ķirbi. Ābelē palika 50 zaru, bet vienu nolauza. Kurš nolauza? Ne Ābele to var pateikt, ne es to varu. Nākamgad 50 zaros būs ziedi, bet vienā nebūs. Nākamgad 50 zaros āboli briedīs, bet vienā nebūs. Aiznākamgad ne ābele to var saprist, ne es to varu. Miljons ābolu viņš ir apēdis, tas, kurš nolauza zaru, kā viņam nesap vēders.